runāt, izstāstiet, kā gāja jums. Mums gāja ļoti grūti. Mums. Grūti. Mazliet jautrāk gāja. Es teiktu, tiem, kam gāja jautrāk, tie pastāstīs. Neko nesarot vienkārši. Nu, labāk kāds hopkādi laikam bijusi tīšas. Man personīgi to jau. Bet labāk nekā treniņos? Jā. Nē, nu mēs treniņos pats saprot tikai, nu skaties. Bet, treniņā mēs bijām vienu dienu tīšķerā vakardien. Jā, nu pa lielam vecās vietas iegājām visu. Trenējām pavisam citu ezeru, bet atstājām piekdienā iebraukt tiešā vēl ķīžezerā un sapratām, ka ņemsim šo ezeru. Mēs pārliecinājām, ka jāpaliek ķīsī. Jā, otra komanda pārliecinājām, mums, ka jāpaliek ķīsī. Gunis un Kaspars, cik jūs šodien noķērāt? Četri asari bija. Bija septiņas līdzekas, mērķis, kas bija, nu, kas bija uz astoņas bija. Astoņas. Jau vairs Laikam bija trīs tādi sāpīgi skodiņi. Jā, astoņas līdzekas. Trīs mēra līdzekas tās bija stabili. 49,8. Tāda, nestiepjama nekāda tāda. Tur klaudi kā grib. Nesagāja. Nu, jā, nu, kaut kā tā. Un mežene, nu, dupletiņš mums tur sanāca tāds skaists. Es saku, kas par ir, jāņem sačuks. Nā, mums tas sačuks vēl mazes, lielo mums. Lielo, treniņos lielo aizpūt pagaisa, mēs kaut kur šosēs. Nu, tāds asars sačuks, es iesmeļu to. Tā bija laikam kaut kāda 59. Kaspars saka, ne, man ar vajag saču. Es iesmeļu to līdeni, tagad es domāju, ko ar to mežeņu darīt. Nu, labi, smels. Nu. Tā vēl tur sveci uztaisa līdeka. Vēl, līdeka nu, līdzās ārā no sačaka. Bet līdeka arī bija mērētā, jā? Jā, jā, 59. Jā, jā. Gadam apbalvošanu, tad jau vēl tiekamies apbalvošanu. Paldies, čau. Zini, kā Juri bija? Mēs iebraucām treniņu vietās, un tu nedabūt nevienu copu, un to tādā... Saprot, ka tas viss laiks ir treniņos. Tu jau bez jautājuma sāc runāt, es gribēju teikt, prasiet, kā tad jums gāja tajā copē šodien? Neprast tik līdzjūtīgi. Baldījām netopi. Neprast tik līdzjūtīgi. Nu, mēs domājam, mēs iesim uz Zolīnu, uz Samiem. Un? Un? Zils bija. Bet paostīja. 90. Zandarts mums bija. Bija. Jā, bet viņš neiet ieskat. Nu, noķērām. Nu, jā. Un ne, pārējās zils mums nebija. Līdeks nebija. Bet rīt ir vēl viena diena, kurā mēs nezinām, ko mēs darīsim. jo, treniņu plāns mainās, jā. Nē, nu zikā, laiksā būs vēl sliktāk. Džērpās, jā. Tu esi redzējuši tādu? Viņam klikās, ka Grīkofos. Tas ir kormorāns, jā. Grīkofos iekšā ir, viņam ir 200 līdeks. Bet šito, man liekas, šito vairāk nevar nopirkt. Tas ir ļoti vecs modelis ir. Jā. Es atceros, man bija kāds viens arī tādi, jā. King of Jerku, man ir lielāks modelis. Man ir lielāks, jā. Šitīk maziem es nekad neesmu. Viņa metu gaisa, zirdi 50 metri. Jā. Viņš ir rītīgi vārds. Tikai es domāju, šis ir rītdienas plāns. Glābs situācija. Šis. Nē, rītdienas plāns ir. Mēs paši nezinām to plānu. Mums ir pirmo reizi, ka mēs nezinām plānu, ko mēs darīsim rītdien. Zikā, no labuma bez ļaunuma otrādi ir atbildība nost. Paņirgājies pa mums. Atnāca, paņirgājās. Atnāca paņirgājās, tas ir pelāģiskais mākslinieks. Tāds viņš ir. Nu, bet diemžēl šodien nekas uz viņu nebija. Komanda, lāzera griešana, divi Jāņi. Stāstiet, kā jums ir gājis šodien? Nu, ne tik labi kā treniņos, bet gāja. Tu vispār biji treniņos? Vienu dienu. Nu, tas neskaidās, ka te laja te patās stāv un tu bieži makšerē, vai ne? Nu, nē, es nebiju, visu nedēļu bijis. Mums otra ekipā bija iebraukums divas dienas iepriekš. Un tad viņi apmēram tur salika kaut ko. Mēs aizbraucam vakar pārbaudīt bez āķiem, lai mums ir vismaz ticība, kad mēs to brauksim darīsim. Mēs varam reāli to braukt, jā. Tad ko jūs šodien darījāt? Pano, laju vai klasikā? Pano mēs ieslēdām uz ļoti īsu brīdi. Pastījāmies, uzmetām pa zīmu, nāk līdzi, neņem skaidrs. Un no rīta ķērās vai neķērās? No rīta bija. Trīs. Tad bija tā. Palielam mums bija līdz 12, lai bija divas zivas stundā. Plus vēl kāds kontakts. Nu, divas zivas laivā. Jā, zemēs, ēdus holdi. Bet nu, sūdīgi. Tad pa dienu bija tāds kaut kāds tukšais periods, kad nu, mēs braukājām eklēji. Saprati, ka nu, treniņa točkas nestrādā, tad mēs vienkārši nu, pārslēdzāmies uz... Tad mēs sākām mētāties ar rindī. Tad sāk arī ķerties, kad sākāt meklēt un mētāties. Pēdējās divas stundas mums bija improvizācija, davai braucam meklēt lielo bedreiz. Saprotām, ka neķerās, davai ieslēdzām klasiku, divas paņēmām. Tad jau arī bija jau trīs. Un... Šodien daudz nevajadzēja.
šodien vajadzēja. Baigi dīvaini, jo es biju gaidījis to, ka visiem būs labi rezultāti. Jā. Nu, ka, nu kā es dzirdēju, kā treniņos visiem. Bet laiks labāk izmainījies arī. Ne? Jā, bet redzi, bet, ka nav galīgi spogulis. Nē, vējuši vakarā parādījās. Tagad sāk ķerties, es domāju, ne? Tagad droši vien klabiņam. Čau, Pēterīši, komanda Strikepro. Pēteris. Pēterīši kā vienmēr. Tā vienkārši izstāstiet, kā gāja copē šodien. Vidēji. Nevar teikt, ka baigi labi. Pēterīši jau sāk runāt, ka tik nepaliekam pa nullēm. Rītā ņemsim mikruhas. Kurš Pēterīts? Otrs Pēterīts? Nu, kurš man vēl ir Pēterīts? Un tad viņam uzturās līderi pēršķi. Nē, nē, neko, nu kaut ko noķērām, mēs mazais mums neiedēja, lielajā mēs vienu noķērām. Neķērās, maz manekļi lūpas galiņā atkrita vēl norāvās, vai ne copītes. Baigi delikāti, pilnīgi negribēja līdukēst. Un ka vējiņš parādījās. Tā iesit iepēc un nepaliek. Un uz džerka paņem zemmērs. Rīkst ar godā te. Pastāst, kā tev ķērās šodien. Gandrīz tikpat labi, cik jums, bet gandrīz. Paldies. Bet tas tikai aiz respekta pret jums. Paldies. Tikai aiz respekta. Tu Rītā lūdzu respektē mūs arī. Jā. Sestē, sastēm. Jā. Nē, mēs to novērtējam. Pa pašu copu lielākais pārsteigums par to, ka asari nelikās vispār iekšā. Nu, ka piezvējas asari, es domāju, jā. Nu, ka viņi ir tik mazi. Es, protams, negaidīju, ka tur būs viņi kādi 15, jā, bet es domāju, ka nu kādi 5 būs stabili, bet nu, to būs tikai viens. Nu, tas bija. Bet, nu. Rītā būs vēl interesantāk. Rītā būs vēl interesantāk. Protams. Mums arī viens. Protams. Super. Labi, Pēterīši, tiekamies pēc pirmās dienas starp rezultātu paziņošanas. Gribēsiet ar mums parunāt. Nē, vēl mēs parunāsim pēc starp rezultātu paziņošanas par rītdienas plāniem. Gīns Haigars par copu komandu. Visu dienu bijāt top 3. Kā gāja? Mums bija labs sākums pirmajā pusstundā. Uzreiz divas līdekas dabūjām tajā rīta cēlienā. Nu, pēc tam jau katra ar tādu kasīšanu. Smagi strādājām, mainījām vietas un kaut ko vēl piekrasījām klāt. Kopā baigi piecas, jā. Baigi nesēdējām vienā vietā, mainījām. Nu, katrs točks, var teikt, pa vienai. Piecas līdekas noķērās. Piecas līdekas, nu, protams, tur schodi un tā, un beigās divas neizvilkām. Cik jums bija lielākā līdeka? 70 ar kaut kādu 6 līdz... Nē, man liekas lielāka bija. Nu, 79, man liekas. Jā, tūpi 80 kaut kas. Jo es zinu, ka teica, ka vēl... Dienas otrā pusē jau jums jau bija tā kā lielākā līga. Jā, 79 laikam bija. Visam kādam lielākajam? Jā. Ka vajadzēja vēl dabūt. Gan viņš vilka iegāja zālēs neizcēlās. Jā, pēdējās minūtēs varēja tikt pie zivīm, bet nebija lemts. Un uz ko ķērās šodien vispār? Džerks. Woblers, Gumija, principā nebija viens tāds favorīts. Džerks pārstās. Nu, Gintam, principā, uz džerku, es uz Wobleru un uz Gumiju. Uz maziem džerkiem, lieliem džerkiem. Tas ir, kas ir. Bet nu, maz, tā priekš tevis maziņu maziņiem džerkiem, Šobrīd piektā vieta izskatās pēc rezultātiem, vēl nav paziņot, bet tā izskatās, jā. Un līdz trešai tur jums viena līde, kad mēram pietrūk. Nu, viņa beigās varēja būt, jā. Man pieskrēja klāt, es viņu redzu, ka viņa pakampa. Viņš bļauja, davai sačoku, un viņam ieiet zālēs un neizcēlā pēdējās minūtes. Būtu paspējuši, nu, nē, 4 minūtes būtu palikuši, būtu paspējuši. Nekas jums vispār nekas nav zaudēts, jo rītdien ir plāns. Nē, rīt mēģinās, un šodien galvenais salikt rītdienai tādu pareizu plānu. Būs plāns, jā. Brauksim, būs komandas sapulce arī otrai ekipāžai, ko viņiem darīt, un izdomāsim. Super. Jā. Novēl jums veiksmi. Jā. Jābūt. Paldies. Mūsu lēdī komanda. Krastās maidīgas. Kā gāja šodien? Gāja un sanāca tas, ko mēs gaidījām. Mērķis mums izdevās. Principā dabījām to, ko mēs praktiski vienmēr dabījām treniņos. Mēs bijām rēķinājušies, ka tomēr būs par vienu līdeku vairāk, bet mēs noķērām vienu smuku līdeku un divas smukas asaras. Cik liela bija līdeka? Līdeka bija 55, bet asara bija ļoti skaista. Cik liels? Sandra, tavs asaras skaistais? 38. Tas varētu būt lielākais asars šodien? Tas ir Sandrai lielākais. Turam pirkstiņus. Jo es, cik dzirdēju, 40-nieks asars nav nevienam bijis. Jo tas viennozīgi mans personālais rekords arī. Ir, jā. Kāda ir tā kopējā pirmā pieredze un kā vispār jūties, Sandra? Tev pirmā sacensības tādas. Super, tā kā es sportā pirms tam bijis, tad man azarts un asinīs un tā pirmā zivs, nu, ilgināts. Un tā, kad mēs dabūjām pirmo zivi, tad bija tāds
paurošana un aurošana, spiekšana laivā no priekiem. Ne, mēs nespiedzām, mēs vienkārši sapčojāmies. Jā. Tas nozīmē, ka jūs startēsiet otro, trešo posmu pilntiesīgi, jā, Latvijas kausā piedalīsieties, jā, ka mēs jūs Latvijas nepazaudēsim pie šī posma. Latvijas kausā vēl nezinām, bet čempionātu mēs noteikti jā, līdz finišam. Tas ir 100%, mēs jūs redzēsim. Jā. Koknes mēs gaidām laikam visvairāk. Jā. Tātad jums jau tur jau iestrādes labas, tas saprot, jā? Sandri, cerēsim, jā. Sandri netālu no Daugavas dzīvē. Jā, tad vietējā. Līvāni, koknes, pļaviņas, tad jā, tas gals, uz kuros ceru visvairāk. Paldies jums par sarunu un tad jau paldies. Tiekamies rītdien. Visiem rītdien. Čau, tā. Trešā vieta, Pēterīts un Pēterīts, Rekro Latvija. Vitamīni, Azergriešana LV. Audīgākā ekipāža. Nu, tagad oficiāli pirmās dienas rezultāti paziņot ir, vieta ir zināma. Rītdien, ko darīsiet? Ņemsim mikro džigā, ja ka ķersim. Drūt rītā būs ķert. Mocīsimies. Būs rītā, man liekas, man šķiet, kad būs vēl mierīgā stīlī. Rītā, es domāju, rezultāti apgriezīsies otrādi. Jo rītā vēja nebūs, tāpat saule. Nu, centīsimies, bet nebūs viegli. Plānu jau maļat galvā jau? Maļam, bet neteiksim. Neteiksim. Uz ko, kur, kad? Nē. Mums jau bija plančiks arī uz šodien, bet viņš jau... Pusplāna, nē, šodienas plāns nepiepildījās. Nepiepildījās. Līdz 12. Mums nebija nevienas dzīves. Pēc tam mēs sastrādājām. Tad Dievs jau iesmēja par cilvēku plānu, to, ko viņš saplānos. Un jā, tad... Bet ar to jau makšķiešana ir forša, ka tu jau var uz vietas improvizēt, vai ne? Tāpēc jau jāpaņem bišķi vairāk kā trīs mānekļi līdz, vai ne? Vai... Bet šodienas trešā vieta iedēja jums tagad tādu spēku uz rītdienas, es pieļauju. Stresa vairāk rītdienas. Atbildības sajūta stresa, jā. Un nezinu, Pēterīs, viņš jau vēl jauns, viņš streso, man jau vēl stresa nav. Jā, kurš tur gribēja kādu pārlaust un lamājās, ka... Tā arī bija. Rītdien jums ir visas iespējas gan individuāli, gan arī komandā, jo komandā jums arī ir otrā vieta šobrīd. Trešā. Trešā var paliet. Trešā individuāli, trešā komandā. Tā kā jā, labprāt, rīt ar jums arī parunātos. Nu, tad darams, ka tā būs. Būs tāda iespēja. Labi, Pēter. Labi. Davai, čau. Tiekamies rītdien tad. Paldies. Otrā vieta, individuāli. Rītdien kāds plāns? Tāds pats, kā šodien turēties. Braukāsim, rotēsim, skatīsimies. Būtu jau labi mūsē, ja kaut ko dabūtu rītā, vai mums ir tas komanda vieta paceltos augšā. Mēs tagad esam sastie. Bet nav nekas neiespējams. Var jau, viss iespējas ir. Var arī rītdien... palikt nostartēt, jā. Cerams, ka līdēks paliks aktīvāks. Cik es saprotu arī, kad tiks laivu tehnoloģijas nodokts nost, un vairāk klasikā tomēr, jā? Visticamāk, jā. Jā. Visticamāk, jā. Šodien arī pagrozīja? Pagrozīja, paskatījās. Mēs šodien vairāk izmantojām pano tīri klasikā, ka braukājām skatīties, nu, zāles, nav zāles, nu, kad brauc uz laiku. Es vienkārši ieslēdzu, man kustās automātiski, kad devējas. Es vienkārši skatos, es redzu uzreiz, tad virs ūdens tu neredzi zāli, jā, tu brauc, tu redzi apakšā zāli. Mērķis var redzēt pie zālēm un zālēs, kas kustās, jā? Jā, kungus panāk augšu tie paši asveriņi pa zālēm, tu redzi, kad uznāk, aiziet kaut līdāk, tu ievēl. Baltās var atrast tos rajautas kaut kādas, nu, baltās zivas, kur ir. Lai tehnoloģijas arī labas informācijas sniedzējas ir, jā. Jā, viņi izmanto tīri, tā arī. Protams, nav tikai jāmet, bet nu, precīzi uz zivas var tāpat izmantot. Un, tik tu brauc klasikā, skatīties tīri, kādas tas rajautas izstās, kur tu brauc cauri. Tā kā ir labi. Labi, tad jau tiekamies rītdien un novēlu jums... Svaigām domām. Jā, novēlu jums tikpat labu dienu kā šodien, vai labāk un arī lai komanda. Komanda Unitika, abas divas, viena ekipāžā pirmā vieta pēc pirmās dienas, komanda kopētējumā pirmā vieta pēc pirmās dienas. Īstāstiet, varbūt tāds mēs jau parunājam arī par pirmo dienu, kā jums gaidz OP, bet vispār kādu plānu uz rītdienu šobrīd, jo nu, jums ir tā kā... Atbildības sajūta ir daudz lielāka tagad nekā citiem. Mēģināsim pašu, bet veiksmīgāk. Otrajā dienā jau vienmēr mazliet grūtāk iet, jo nu, par tām šiem vietām mēģi pati zina, kā ir. Tā līdaka ir. Noprasēta diezgan daudz un redzēs, vai saliksies, vai nesaliksies.
sēdīsimies vakarā pie datora un pētīsim vēl atkal visu no jauna. Principā no trešdienas sāk palikt sliktāk, tā kā attiecīgi rīt vajadzētu vēl sliktāk. Ja, nu, es jau pēdējā, nezinu, cik stundu bija palikusi, dabūjām trīs līdzekus. Mums pēc principā ļoti šo gāja visu dienu. Ņemot vērā, kā šodien ķērās, jums rītdienas plāns tiks pilnībā pārplānots vai kaut ko jūs jau saprotat jau tagad jau? Principā laikam to pārējās, kas paliek kaut ko varbūt pamainīs. Es domāju, ka darīsim to pašu. Domes, jautājums skaidri. Tagad ir par ezeru. Tas ir liels jautājums. Cik es saprotu, jums nav tā, ka jums ir vietas izsmelts, jums ir, kur iegriezties vēl, jā? Mēs šodien pat atgriezāmies tajās pašās vietās, jā. Kur jau bija uz rinku, vienkārši uz rinku braucam. Mēs pat dalījām, mēs nogājām arī vēl pa viņu vietā. Tā kā... Iet un meklē, vai tur uznāk uz aktīvas dzīves, vai nav uznāk uz viņu. Tavs dzīve neviens nenotirs. Nu redzēs. Labi, novēl jums rītdien veiksmi. Team Unitika. Un, No arī noturēt arī pozīciju. Jā, tas ir pats grūtākais. Čekamies rītdien. Pirmā čempionāta diena beigusies. Rezultāti ir varbūt ne tā, kā gaidīt. Likās pēc treniņiem, kad komandas stāsta, kad ir labi rezultāti bijuši un liels līdeks ķerts un tā. Bet šobrīd izskatās, ka lielākā līdeka ir bijusi 90 cm, tad ir 79 cm līdeka un pārējās līdekas ir 50-60 cm, tādas sportiskās. Un, lai tiktu top 10, vajadzīgs bija 5 līdekas apmēram. Labākām komandām bija 8-7 līdekas šobrīd. Rītdien laiks būs vēl mierīgāks, bet sacensības sāksies agrāk. Un tas iespējams varbūt tās arī iedos iespēju arī Asarim, un, jo šodien Asaru ļoti slikti ķērās. Var teikt, Asaras bija kā piezveji, un viss izgāja uz līdekām. Bet skatīsimies, kā būs rītdien. Paldies, ka skatījāties. Piesakojiet mūsu soctīkliem Baltic Fishing League Facebookā un arī Instagramā. Tiekamies rītdien!